Re, viss ēters ir te! Kad tika uzsākta administratīva teritoriālā reforma, politiķi solīja, ka viens no būtiskākajiem ieguvējiem būs jauno pašvaldību darbība. Cik lielā mērā šis mērķis sasniegts attiecībā uz vietvaru personāla politiku, to revīzijā ir vērtējusi valsts kontrole. Un šorīt uz interviju mēs esam aicinājuši valsts kontrolieri Rolandu Irkli. Labrīt. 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 Ja nu laba cilvēku resursu pārvaldība pašvaldībā noteikti ļautu to funkcijas pildīt efektīvāk, produktīvāk, noteikti arī ekonomiskāk, vai tas tā realitāte arī notiek? Jā, jūs jau pieteicāt sākumā, ka tiešām pirms gada mums noslēdzās administratīva teritoriālā reforma, un tiešām viens no mērķiem bija tas, ka mēs varētu iespējams samazināt darbinieku skaitu pašvaldībās, tātad darīt ekonomiskāk, bet tāpat arī pašvaldībām iespējams būt lielāka iespēja efektīvāk vadīt savu personālu, tātad profesionālāks, kvalitīvāks personāls un labāk pakalpojumu iedzīvotājiem. Diemžēl tā mūsu revīzija parāda, ka tā situācija nav joprojām ideāla, proti ir daudz darba vēl veicam, lai mēs tos mērķus, kas bija nosprausti reformā, tiešām arī sasniegtu. Un ko mēs redzam, ka visās jomās, ko mēs vērtējam tātad cilvēku resursu plānošanu, cik daudz pašvaldības plāno cilvēku resursu noteiktām funkcijām, mēs vērtējam, kā viņas vada savu personālu, proti, vai tiek noteikti mērķi, vai tiek sasniegt rezultāti, un tas tiek mērīts, visbeidzot, vai pašvaldības investē savā personālā, proti nodrošina viņiem atbilstošu apmācības un ceļu viņu kvalifikāciju. Jā, nu tad tiek kaut kādā veidā mērīts darba produktivitāte, efektivitāte? Tas, ko mēs secinājām, ka faktiski tās amatvietas, tās slodzes ir aprēķinātas vairāk balstoties uz sajūtām vai uz iepriekšējo pieredzi. Tas, ko mēs būtu sagaidījuši un ko mēs arī piedāvājam pašvaldībām caur šo revīziju, ir vairāk balstīties datos, tātad analizēt veicamā darba apjomu, salīdzināt gan pašvaldības iekšēnē, jo bija ļoti liela iespēja salīdzināt, kā ir strādājuši iepriekš pašvaldības un kā jaunizveidotā pašvaldība, un salīdzināties arī savā starpā. Un tas, ko mēs piedāvājam, faktiski ir datos balstīti lēmumi. Un varam redzēt, ka salīdzinot 10 pašvaldības, kuras mēs izmantojam, ka ir pašvaldības, kur šīs slodzes ir tiešām ievērojami lielākas nekā citur, un ir pašvaldības, kur jau ir diezgan optimāls šis slodžu skaits, un attiecīgi, nu, jām ir izdevies varbūt bez tādas ļoti gudras pieejas, bet nonākt jau pie laba rezultāta arī caur šo iepriekšējo pieredzi. Bet, ja es pareizi saprotu, tad līdzīgi valsts kontrola revīzija bija veikusi arī pirms 2 gadiem, tātad pirms šīs teritoriālās reformas, vai tiešām būtiski ir kaut kas pavirzies uz priekšu, jo cilvēku resursi ir ļoti svarīgs faktors, kas pašvaldībām ir, un vai ir tāda cilvēku resursu stratēģija kopumā? Stratēģijas praktiski iztrūkst lielā daļā pašvaldību, ir pašvaldībās, kurās ir šādas stratēģijas izveidotas. Ir arī labāk piemēram Liepājas, Jelgavas pašvaldība, tur arī izveidotas rezultatīvas vadības sistēmas, proti tiek noteikti mērķi, uzdevumi darbiniekiem, tie tiek mērīti un novērtēti. Tā kā ir arī labi pozitīvi piemēri, bet te arī var redzēt atšķirību, jo lielāka pašvaldība, jo labāk ir šie resursi un labāks ir tas rezultāts. Vienlaikus pēc reformas mēs sagaidām, ka mūsu principā mazu pašvaldību vairs nav. Nu, un visām pašvaldībām arī jaunizveidotajām vajadzētu tiekties uz to, kad ir gan plānots datos balstīt lēmumi attiecībā uz personālu skaitu, gan arī sistemātiski tiek vadīts šis rezultāts un tie sasniegti nosprostie mērķi. Mazo pašvaldību vairs nav, bet vai ir palikusi mazo pašvaldību, nu tas domāšanas veids? To mēs tik specifiski revīzijā neskatījāmies, tas tāds varbūt psiholoģisks dabas jautājums, bet no tiem rezultātiem arī uz rezultātiem to, no rezultātiem to iespējams var redzēt, jā, kad mēs pieturam tos darbiniekus, varbūt tāpēc, lai nodrošinātu viņam darba vietu, vairāk tāda pat sociāla funkcija, tā vietā, lai datos balstītu šos lēmumus, analizētu un noteiktu optimālo skaitu. Vēl viens ļoti būtisks jautājums, par kuru daudz tiek runāts, tas, protams, ir atalgojums. Pirmkārt, ir ļoti daudz runāts par to, ka dažādiem speciālistiem pašvaldībās atalgojums vienkārši nav konkurētspējīgs cilvēkus, tāpēc ir grūti noturēt vai arī grūti piesaistīt tiešām kvalificētus cilvēkus. Un otrs jautājums ir par to, vai atalgojums vispār arī sistemātiski tiek plānots un kaut kādā veidā ranžēts, lai motivētu darbiniekus. Atlīdzība nebija šīs revīzijas vērumā, tā kā, saistībā ar šo revīziju to nevarētu teikt, bet kopumā valsts pārvaldē ir notikusi atlīdzības reforma un arī pašvaldībām ir iespējas atalgot savus darbiniekus pietiekam adekvāti šajā brīdī. Tā kā svarīgākais šobrīd caur mūsu revīziju, ko mēs gribam pateikt, ir jāaudzē šo darbinieku kvalifikāciju un kompetenci. Un tas bija tas, ko mēs savā revīzijā konstatējām. Un kvalifikāciju un kompetenci var audzēt, ja noteikti, piemēram, mācības, ko varētu piedāvāt pašvaldības. Vai tas, teiksim, ir tas, ko pašvaldības arī piedāvā saviem darbiniekiem, tad tās funkcijas arī varētu pildīt labāk? Jā, tas, ko mēs redzam, ka mācības tiešām tiek piedāvātas ļoti maz. Pārsvarā piedāvātas tur, kur tas ir obligāti nepieciešams, piemēram, darba drošība, aizsardzība, vai kur likums to paredz.
bet tāds mācības, kas celta profesionalitāti un kompetenci, noteikti tā jomā nenotiek. Un mēs pirms vairākiem gadiem redzējām šo revīziju attiecībā par ēku drošumu, kur pašvaldībām trūka speciālisti, lai šo funkcijas kvalitāti nodrošinātu. Un joprojām šīs mācības šajā jomā nenotiek. Tāpat, kas bija interesanti, tieši par personāla vadību domājot, tikai 38% no pašvaldībām, kuras mēs aptaujājām, nebija atbilstoši personāla vadības speciālisti, proti personāla vadības funkciju organizēja cilvēki, kuriem nebija atbilstoši izglītības un atbilstoši kompetences. Vai daudz ieteikumu ir pēc valsts kontrolas revīzijas nācis pašvaldību virzienā? Ir ieteikumi gan par šīm slodzēm, kā viņas labāk plānot, ir ieteikumi par mācību organizēšanu un arī par šo rezultātu vadību. Un kāds ir šo ieteikumu izpildes termiņš? Izpildes termiņš ir šobrīd viens gads, tā ka mēs gaidām rezultātus jau nākamā gada laikā. Šoreiz nenosakam ļoti garas izpildes termiņus, tā ka ceram, ka pašvaldības sasprosies šos ieteikumus ar ieviesīs un savu darbību uzlabos. Un kas ir svarīgi, šī te metodika, ko mēs izdarījām, paveicām šajās revīzijas laikā, faktiski būs pieejama visām pašvaldībām, tā ka, lai arī revīzijas tvērums bija 10 pašvaldības, tad mēs ceram, ka šī te revīzija sasniegs arī citas pašvaldības, kuras nebija revīzijas tvērumā. Sarunas noslēgumā es gribētu uzdot jums jautājumu, kā bijušiem regulātoru vadītājiem tīri teorētisku. Protams, šobrīd tas lielais satraukums ir par tarifiem, sadales tīkls, augstsprieguma tīkls, GASO grib pārvadas tarifus celt. Un politiķi izsakās, ka nu, regulātoram kā institūcija, kas ir neatkarīga, protams, savos lēmumos, tomēr būtu jāskatās ne tikai uz tiem aprēķiniem, ko iedod uzņēmējs, bet jāskatās arī uz ietekmi uz sabiedrību. Cik lielas ir tās manevra iespējas, tiksim, regulātoram no jūsu pieredzes tajā brīdī, kad saņem tarifu pieteikumu, pateikt, ir pamatoti, bet nu, sabiedrība tas ietekmēs negatīvi, un tāpēc mēs pilnībā to nevaram atbalstīt. Regulātoram ir tas mandāts dots vērtēt ekonomiskumu, un principā regulātoram tajā mandātā nav teikts nekas par sociālo pusi. Bet tas, ko regulātors dara, vismaz manā pieredzē, tas, ka mēs šo te analizējam, mēs piedāvājam šo informāciju arī ministrijām lēmumu pieņemšanai, jo faktiski politiķiem tālāk ar sociālo politiku, ar dažādiem politiskiem instrumentiem ir iespēja šo sociālo pusi uzlabot un pilnveidot. Tā kā regulātoram tas pamatu uzdevums ir vērtēt ekonomisko pusi, bet tālāk jau labklājības ministrijai citiem politiķiem ir iespēja lemt arī par šo sociālo pusi vai kaut kādā veidā kompensēt šīs izmaksas vai no iedzīvotājiem vai uzņēmumam kaut kādā tas veidā. Tas nozīmē, ka nu, tādas lielas cerības uz to, ka regulātora lēmums varētu nebūt tik labvēlīgs uzņēmējiem, kā tie cer, nav pamata? Regulātoram tiešām ir objektīvi jāizvērtē visi dati gan par izmaksu pamatotību, gan par to, kā šīs izmaksas starp konkrētiem patērētājiem sadalīt. Un šie lēmumi ir apstrīdami tiesā, tā kā es ceru, ka regulātors savu darbu paveiks rūpīgi, atbildīgi, un tie lēmumi būs pēc iespējas pamatoti un arī sabiedrībai, iedzīvotājiem, uzņēmējiem pietiekami labvēlīgi. Jā, nu tas ir tiešām svarīgi mums visiem. Redzēsim, jā, un paldies arī, protams, par skaidrojumu par šo valsts kontrolas veikto revīziju saistībā ar personāla politiku pašvaldībās. Paldies šorīt par sarunu. Paldies, Lielis. Valsts kontrolieris Rolands Irklis šorīt pie mums.